Labvakar, un paldies visiem, kam ir interese par šo mūsu sapulci vai semināru, un par ko mēs runāsim, nu, acīm redzot pēc maskām jau var redzēt, ka mēs runāsim par Covid, par Covid laiku, un kā šo laiku pārdzīvot, un ko tad, kā tad viņā uzvesties. Mums ir pirmajā daļā, tātad mums būs divas daļas šim Zoomam, Un pirmajā daļā mēs runāsim, lūksim Ilzi pastāstīt viņas pieredzi un viņas ģimenes pieredzi par to, kā viņi izslimoja un pārslimoja Covidu. Pēc Ilzes lūksim daktēra Līgu Akmeņkalni pastāstīt par to, kā tad mums labāk uzvesties un ko tad šis Covid laiks no daktēra viedokļa, kā tas izskatās. Un es domāju, ka Līgai nebūs nekādu iebildumu, ja mēs varēsim uzdot arī viņai jautājumus. Un pēc tam, kā nākošā, mums būs Marina. Un Marinas profesija ir policiste, jeb kā mēs īrijā sakām gārda. Un viņa atkal no savu viedokļu varēs mums mazliet pastāstīt par to, kā mums no tās noteikumu un likumu puses ir jāuzvedās šajā Covid laikā un droši vien arī pabaidīs mūsu mazlietiņa ar to, ko tad mēs nedrīkstam darīt, ja? No kā mums būtu jāizvairās. Un tagad es gribu lūgt Ilzi, Ilzītu Barkus, sākt un izstāstīt, kāda tad tev bija šī Covid pieredze. Jā, paldies, Sandra. Labvakar visiem! Es nezinu, cik es gari drīkst stāstīt, bet, nu, ja būs pa garu, tad jau izgriezīsiet, ja? Tātad mums tā situācija bija tāda. Vīrs bija komandējumā Korkā no darba 3 dienas. Pārbrauc piekdienā, pilnīgi vesels, omulīgs enerģisks, un teica, nezinu, kas notika ar manu priekšnieku. Viņš visu ceļu mašīnā gulēja un vakar jau vispār jūtās slikti, jo viņi kopā arī tur paliek viesnīcā, kad strādā, nu, tādās būvobjektos. Mēs esam paši Dublinā. Tā bija piekdiena. Sestdienā vīrs pamodās no rīta un teica, ka, kas ir laikam arī es būšu saslimis, man arī lauž kaulus. Un tādas, nu, tā kā saaugstēšanās vai tipiskā gripas pazīmes. Un viņš ir ļoti liels televizora fans brīvdienās, un ja viņš divas diennaktis neieslēdz pēc kāds televizora, tad es sapratu, ka viņš tiešām jūtas slikti, jo mēs savus tuvākos pazīstam, vai ne? Un tās sajūtas, teiksim, tie simptomi, kādi viņam bija, ļoti, ļoti sāpēja mugura, tā kā muguras lejasdaļa, kājas sāpēja, ļoti nogurums, nekas vispār tā kā negribās ēst. Likās, ka augsta temperatūra, mērī temperatūra bija 37,1. Vēlāk jau mērī bija jau zem 36, 37,1 bija augstākā, nākšā dienā jau bija zem 36, un tā arī palika visu slimības laiku, kaut kādas 4-5 dienas, ka temperatūra bija 35,4, 35,6, 35,7, apmēram tā. Un tas kopā, tas taisīja ļoti, ļoti lielu nogurumu. Pirmdienā bija jāiet tā kā uz darbu, protams, viņš to nedarīja, zvanījām GP. Un otrdienā bija jāierodās uz Covid testu, jo uz darbu nevarēja iet ar tādām pazīmēm. Trešdienā bija atbildi Covid pozitīvs. Protams, ka viņš bija pilnīgi pārliecināts, un arī es, ka nebūs Covid, ka tā ir tikai saaugstēšanās vai kāds vīrusiņš, tāds parastais vīrusiņš, bet bija Covid pozitīvs, un tas tā uzreiz tomēr tevi mazliet nošokē, jo it kā visur apkārt ir, bet kad tas ierodās tavās mājās, tad tas nu, nenoliedzami rada satraukumu. Mēs esam ģimenē, kas te dzīvojam šeit Irijā pašlaik 4 cilvēki, es vīrs un divi mūsu jaunākie bērni, Pēteris, kam ir 15 un Elizabete, kam ir 10 gadiņi. Elizabete skolā un pa televīziju saskatījusies visas tās briesmas un to bīstamību, ļoti, ļoti sāk raudāt, kas tagad notiks ar tēti.
Protams, kad viņai noteika bērniņa cirsniņā tā apmēram, nu, ka tik nenomirstēts. Un tā, bet nu, mēs paši, es un vīrs, visu uztvērām tā racionālāk un, protams, tulīt vīrs izolējās mūsu mājas viesistavā. Ne, mums ir tādā ziņā ļoti labi, ka mums ir trīs toaletes, ja tā kā viņš varēja izmantot pilnīgi atsevišķu. Un es viņam nu ēdienu un tā visu vajadzīgo, tā kā padēju pa durvīm, pa gabaliņu arī vairs netojos klāt. Bet īstenībā, ko tas daudz vairs deva, jo pirms tam no tās piekdienas līdz tajai otrdienai, viņš tomēr bija mēs bijām kopā vienā istabā un arī viņš bija pa visu māju un pa virtuvumu visu. Tātad tā bija jau trešdiena. Ceturtdienas rītā pamodos es jūtu slikti. Sāp ļoti mugura. Nu tā, ka nevar no gultas piecelties. Nespēks. Mēra temperatūra 35,4, 35,3. Visu laiku. Man arī nemaz nebija nevienu dienu. Pat nevirs 37, tikai zem 36. Nu, es nezinu, es tiešām nezinu to no medicīniskā viedokļa izskaidrot, es tāpēc ļoti es priecīgi, ka šeit ir dakterīte, jo, bet es pati kā analizēju to, ka augsta temperatūra palīdz cīnīties ar vīrusu un kaut kur arī viņu mazliet nogalina. Šī zemā temperatūra vai to nogalina to vīrusiņu organismā, es nezinu, bet katrā ziņā es tikai varu padalīties ar to, ka tas nogurums, kāds bija man, kā es pati izjūtu, bija tāds, nu es nezinu, tāds neizskaidrojams, tāds, nu, tāds pārāk, nu, ļoti, ļoti nenormāls nogurums. Tā kā tu liekās guli, nekāda vaina, aiziešu pakaļ kaut kam, kā pieceļās, paiet divus soļus, ārkārtīgā ātrumā daudzās sirds, un tev gribās tikai momentu atpakaļ tikt uz gultu. Vēl kādas man bija slimības pazīmes, gan man, gan arī vīram, mums bija tiešām stipri identiski. Mazliet sāpēja kakls, tiešām mazliet tikai. Savs klepus, bet ne tāds ārkārtīgi mokošs, vairāk viņš bija mokošs, tad, kad bija guļš stāvoklī, un kaut kā interesanti, ka tieši naktīs. Bet es biju dzirdējusi, protams, un lasījusi, kad ir tā, ka vispār tā kā liekas, ka slīkst un bez elpa nav. Un godīgi sakot, man no tā bija ļoti, nu, bija ļoti baila, ka man nebūs elpa, jo man nav pavisam vesels plaušas. Un īstenībā es no tā ļoti, ļoti baidījos. Un es tādā ziņā esmu pateicīga. Dievam pateicīgi liktenim, ka mēs bijām tik pasargāti, kad mēs bez to Covidu izslimojām mājās. Mums nevajadzēja tikt stacionērētiem, tikt slimnīcās, ja? un nevajadzēja kaut kādas tādas papildu palīdzības. Un tas, ka tās vislielākās tās slimības sajūtas, tās vissliktākās slimības sajūtas bija kādas, nu, es pat teiktu, kādas 8 dienas. Un tad jau pamazām, bet arī īstenībā ļoti pamazām, sāk palikt labāk. Sāk atgriezties mazliet spēks, bet, un arī vēl, ko es nepieminēju, mums nemaz negribējās ēst. Un nekas nekārojās, kas iepriekš ir tā kā garšojas. Man kaut kā bija grūti konstatēt, noformulēt to sajūtu sevī, ka nav garšas sajūta. Bet būtībā tas bija tas, jo tad, kad pagājis bija vairāk kā mēnesis, man pozitīvais tests konkrēti, man bija 24. Oktobrī. Novembra pašās beigās es konstatēju, ka man kārojās kartupeļa, sieķi un biespiena, kas man ir viens no mīļākajiem ēdieniem, un tā bija pirmā reize, kad es konstatēju, ka man kaut kas kārojās. Jo pirms tam es tikai taisīju ēdienu, tāpēc, ka ģimenei jāēd, un tāpēc arī, ka man jāēd, es vienkārši no to darīju tā. Bet man pašai tiešām pilni nekas negribējās. Tā ir ļoti, ļoti, ļoti dīvaina sajūta. Ļoti dīvaina. Tāda kaut kaut, kad es iepriekš nekad mūžā nebija tāda piedzīvojusi. Un tad bija tā situācija, kad 8 dienas pēc manas saslimšanas, kad es jau biju sāk justies jau labāk, kad saslim mūsu mazākā meitiņa, Elizabete.
vienkārši viņa saslima tā, viņa pat bija pagājusi, ne, viņa nebija gājusi uz skolu, tāpēc, ka mēs jau bijām visi te karantīnā. Viņa vienā rītā, normāli vakarā bērns iegājas gulēt, bet vienā rītā viņa guļ, 11 jau, es tā kā viņa sāk modināt, viņa tik ilgi nekad neguļ, viņa tā, jā, es tūlīt celšos, un tik guļ un pamožās, teiksim, vienos pusdivos. Es saku, kas tev šodīt mēlseņi ir, meitiņi ir, kāpēc tu tik ļoti ilgi guli? Es esmu nogurusi. Es saku, izmērīsim temperatūru, izmēr temperatūru 35,3. Un viņai pie tam bija tā, ka viņai tā temperatūra bija viss zemākā no mums. Viņai pat bija 35,0. Es jau pat biju nobijusies tiešām ļoti par viņu. Es jau pat aizmirsu par sevi, kad es jūtos nogurus vai kā. Es mēģināju gatavot tādas buljoniņas un kaut ko, un viņai iemānīt ēst, kā pilnīgi kā tādam mazam bērniņam iestāstīt, nu varbūt drusciņ šito apēd, jo viņa negribēja neko. Viņa gulēja tā, es teiktu, nu man bija sajūta, ka mūsu mājās ir kāds cilvēks, kāds, es nezinu, ļaundaris, kas viņai pa kluso dod miegzāles. Un tāda viņa bija 8 dienas. 9. Viņai bija tā kā momentā tā kā labāk, nu pilnīgi tā, kā tāda robežiņa. Un tad arī bija apmēram tā diena, kad es sāku domāt, ka viņai drīz, nu, kad viņa varētu sākt iet uz skolu, jo mūsu bērnu skola ir tāda, kad viņa, ja ir bijis mājās Covid, ka viņa nekādā gadījumā bērnu neņem skolā, ja netiek uzrādīts negatīvs Covid tests. Un tad mēs atkal zvanījām health centram un nozīmējām mūsu Elizabetei Covid testu. Un tad mēs viņu aizvedām. Un tur tā situācija bija tāda, tai testa brīdī, kad es tai darbiniecei lūdzu, vai nevar šoreiz to analīzīt, viņai paņēma tikai no kakla. Jo iepriekšējā reizē, kad viņai ņēma analīzi, viņa tā bija jau 5. reize, viņai ļoti, nu ļoti sāk asiņo deguniņš apsnāsīts. Un tā darbiniece teica, nē, nekas, ņemsim no deguna, bet šoreiz asins neticēs. Un viņai paņēma no pašām priekšiņām nāsītēm, no abām nāsītēm, bet no pašām priekšiņām. Un pēc tam atnāca tests negatīvs. Bet es kā mamma, pazīstot savu bērnu un redzot, ka viņai bija pilnīgi tāpat kā mums, tikai stiprāk. Es 99% pati esmu pārliecināta, ka viņai, nu, viņa to Covid izslimoja. Vienīgais, kas mūsu ģimenē noturējas, tas ir Pēteris, 15 gadu vecs, kas arī tiešām viņam nebija un vēl līdz šo brīdim nav bijuši nekādi simptomi. Un nu jā, ko vēl es tā kā gribēju svarīgi pateikt? Jūzīt, varbūt, ja tu atcerēsies, tad tu arī vēl arī, nu, pateiksi. Man būs iespēja. Jā, jo nav tā, ka mēs, jā, norunājam un visu vairs nepiedalamies. Bet es tagad gribu jautāt Līgai un dakterei, jā, kas saprot drēbi, jā, labāk. Līga, vai šie simptomi, ko Ilzīt nu pat izstāstīja, viņi ir raksturīgi Covidam, vai ir arī citādas izpausmes, un kāda ir tā tavas dakteres pieredze ar šo slimību, par kuru mēs tik maz zinām? Jā, nu labvakar visiem, paldies, kad uzaicinājāt mani, prieks, protams, piedalīties un mēģināšu atbildēt uz jūsu jautājumiem un cerams spēšu ziņiem visiem arī atbildēt. Nu, prieks dzirdēt, kad Ilze ir izesuļojusies un visi ģimene ir izesuļojusies un visiem viss ir labi. Un kā Ilze arī stāstīja, tādi arī patiesībā ir tie simptomi. Un kas ir interesanti ar Covidu, tas, ka tie simptomi katrai personai var izpausties pilnībā citādāk. Ir tie raksturīgie simptomi, kas būtu augsta temperatūra, klepus, kašājās kakls vai iesnas. Un kas ir ļoti interesanti Covidam arī, kad ir tas garšas un smaržas sajūtas izmaiņas, kas ir tiešām, ko mēs kliniskajā praksē arī novērojam, ka nāk pacienti iekšā bez jebkādiem simptomiem, bet tieši ir garšas un smaržas izmaiņām un viņiem atnāk pozitīvs tests.
un tas ir interesanti arī, kad ir tiešām cilvēki, kas nāk ar pazeminātu temperatūru, nāk ar paaugstinātu temperatūru vai pilnīgi normālu temperatūru. Un tas viss pat nav izskaidrojams un tas ir tiešām interesanti, kad ir tik grūti paredzēt, kā šī slimība izpaudīsies. Vienam viņa izpaužās vieglā formā, un otram būs, ka tiešām kā raksturo, ka kāds pilnīgi slīkst plaušās un nonāk intensīvajā terapijā. Un man personīgi, paldies Dievam, es neesmu dabūjis Covidu strādājot slimnīcā ar visiem šiem pacientiem. Man pašai konkrēti nav sanācis ļoti daudz ar viņiem strādāt, jo es personīgi strādāju ķirurģijā, tad pacienti, kas nāk kā suspekt Covid, viņi pārsvarā tiek stacionēti zem terapeitiem, un tad mēs konsultējam. Bet visā kopumā Covid ir ļoti ietekmējis veselības aprūpes sistēmu. Ja sākumā, kad tas viss sākās jūlija pavasarī, un tad turpinājās vasaras mēnešos, kad mēs vēl joprojām neko nezinājām, tad bija ļoti liels haoss slimnīcās. Ja mēs, piemēram, strādājām kā ķirurgi, tad mums bija jāmācās arī, kā strādāt intensīvajā terapijā, ko dara anesteziologi, ja nu gadījumā ir tāda situācija, ka tiešām pietrūkst mediķu, pietrūkst cilvēku, kas aprūpē tos cilvēkus, un tad mums būtu jāpārvietojās no vienas pozīcijas uz citu pozīciju un jāmaina savu specializāciju pilnībā. Un tad tagad... kad mēs jau kaut ko vairāk zinām, ir drusku vieglāk, bet vienalga tas tagad, kad tie mēneši ir pagājuši, mēs patiesībā redzam, cik ļoti tas ietekmējis ir veselības aprūpes sistēmu, jo šobrīd nāk tik daudz cilvēki iekšā ar citām ielaistām patoloģijām, un ja iepriekš izmeklējumu, Es dažreiz pazaudēju latviešu vārdus medicīniskos, ja ir bijis ilgs gaidīšanas laiks uz izmeklējumiem un ambulatorijām vizītēm mēnešiem, tad tagad dažās specializācijās tas ir gadiem. Tā, kad pacientu skaits ir tik ļoti pieaudzis, kad vienkārši nav kad viņus visus apskatīties vairāk. Ir tagad konsultanti, kas papildus strādā sezienās svētdienās, organizē ambulatorās pieņemšanas, lai visus šos pacientus varētu apskatīt, jo slimības ir tik tā lielaistas, kad ir pieauguši saslimstības un mirstības rādītāji. Un tas ir biedējoši. Un pats nozīmīgākais, man liekas, kas tagad ir tiešām cilvēkiem ievēro to, ka ja tev ir ja kādi mazākie simptomi, kad tu pat iedomājies galvā, ka tev varētu būt Covid, tad paliec mājās un lūdzu tiešām nekur neiet. Pat, ja jūsu tests atnāk negatīvs un ir joprojām simptomi, tik un tā paliekiet mājās, kamēr šie simptomi ir projām. Tāpēc, ja jūs turpināsiet komunicēt ar citiem un nodosiet tālāk, cilvēki turpinās nodot tālāk, Un man personīgi ir no tā visa, piemēram, palielinājusies darba slodze, jo man ļoti daudz kolēģi, piemēram, tiek uztverti kā kontakta personas, un viņiem ir jāpaliek mājās, un kādam ir tās dežūras jānosedz. Un tad mums visiem ir viens otru jānosedz, jāstrādā daudz vairāk, un tu nezini, kurā brīdī, cik cilvēku tev atkritīs. Tagad rudens mēnešos bija es pats strādāju Limerikas universitātes slimnīcā, un mums šeit 4 nedēļas, nu jau atpakaļ, bija outbreak slimnīcā, nu tā, kad visās nodaļās visi pacienti tika testēti. Mums pašiem visiem bija jātestē, tāpēc, ka Covid tika nodots no viena uz otru, un tad ļoti daudz ārsti tika palika mājās, un tas viss arī ļoti atspoguļojās uz pacientu aprūpi, jo pietrūkst personāli, kas darīt lietas, kas normāli ir vajadzīgas, ja ir pacients, kurš ir pēc smagas operācijas, viņam ir vajadzīga fizioterapija, ir vajadzīgs dietologa, māsiņu inputs, bet nav stafa, un tas viss ļoti ietekmē pacienta pēc operācijas aprūpu, pat to pacientu, kuri nav Covid pacienti.
Un tāpēc tas laikam ir tas svarīgākais, ko es gribu pateikt, ja tiešām ir tā, ka ir pat ja tu iedomājies, ka tev varētu būt Covids, tad paliec mājās un tiešām neej nekur. Un man ļoti prieks, ka jūs visi sēžat maskās un tiešām vēl kājiet tās maskas, jo tas tiešām samazina pārnešanas rādītāju skaitu. Līga, man uzreiz ir jautājums. Nu, teiksim, jā, es izdomāju, ka, vai izdomāju, vai pat sajūtu, vai man ir šie simptomi, kur man ir jāzvana savam GP vai health centram, kas ir jādara, kas ir tas pirmais, ko vajadzētu darīt? Jā, nu tad pirmais, ko vajadzētu darīt, ir tiešām zvanīt savam GP. Ja nav sava GP, tad jebkuram GP var zvanīt. Un tad arī pastāstīt par saviem simptomiem, un tad respektīvi viņi arī ieteiks, vai vajag taisīt šo testu, vai vienkārši ir jāpaliek mājās un jāgaida, kamēr tie simptomi atrisināsies. Tas ir tās pamatā, kas ir jādara. Un tas konsultācija ir bezmaksas, tests ir bezmaksas, un gadījumā, ja jums ārsts iesaka, kad ir jāsēž mājās un ir jāņem laiks prom no darba, tad jums ir tiesības arī saņemt 350 eiro pabalstu katru nedēļu. Paldies. Tad ir jautājums te no Lānas, vai vakcīna atrisinās to visu? Nu, vakcīna to visu neatrisinās, bet mēs tiksim tam visam virsū daudz ātrāk, kā ja mums nebūtu vakcīnas. Vakcīna principā būs tāda pati kā gripas vakcīna, kas būs jāvakcinē katru gadu. Ja viņa būs, jo tas tāpat kā gripai, tie visi genotipi vīrusa mainīsies, viņi mainās jau tagad, tad respektīvi vakcīna tevi nepasargās no saslimšanas, bet pasargās tevi no smagām komplikācijām. Tas respektīvi tev vakcīna satura tādus tā saucamos genotipus, kas ļauj cīnīties pret noteiktām, teiksim tā, vīrusu olbaltumvielām daļiņām, bet principā tas tev no tā visa nepasargā. Ja bez vakcīnas, mēs tieši darbā diskutējām, ja nebūtu vakcīnas, tas mums varētu paņemt 4-5 gadus tikt uz tā visa virsu, tad ar vakcīnu mēs varētu skatīties uz gadu aptuveni tā. Un runājot vēl par to nogurumu, es gribēju piebilst arī, jā, ka šobrīd Covid vēl ir relatīvi jauna slimība un tāpēc vēl nav pētījuma attiecībā uz to. Un tas būs patiesībā ļoti interesanti paskatīties, kā tas viss vēlāk būs, jo tagad ir ļoti daudz pētījumu saistībā ar Covid un tieši arī atsauksmes no pacientiem un visas atsauksmes, kā cilvēki jūtās pēc tam, tā kā tas vēl tikai parādīsies vēlāk. Bet tagad gan es gribētu dot vārdu Marinai, un arī Marinai droši vien mums būs jautājumi, jo Marina šobrīd tā tad ir tas, nu tajā sarga postenī, ja, kas tomēr lūko un skatās, lai ne tikai uz ielas būtu kārtība un citur būtu kārtība, bet lai būtu arī kārtība šajās Covid lietās. Marina, lūdzu, pastāsti, ko šobrīd šis Covid laiks nozīmē Gardai? Labvakar visiem. Man nevisai labi iet ar public speaking. Mēs te ļoti ātri visiem pastāstīšu, ko. Ja ir kādi jautājumi, varat prasīt, pēc kas nezinu, cik daudz, kas zina, par visiem šiem noteikumiem un tā. Nu, sāksim ar ceļošanu travel. Tā tad pašlaik tikai pa savu county var ceļot. Es nezinu, cilvēkiem ir tāds iespējas, ka viņus, ja viņi pārkāp noteikumus, piemēram, es no MAO, ja es iebraucu tagad kādā korkā, tad mani tūliņi uzreiz tur uzliks sodu, vēl tur kaut ko, nu tā nav. Sodus liek tad, ja piemēram jūs jums pasaka brauc atpakaļ, jums nedrīkst te braukt. Nu, ja jums nav kāds vienīgi, ja jūs braucat, nu ir kaut kāds iemesls tur būt. Bet ja nē, un jums pasaka brauc atpakaļ,
bet jūs vienalga braucat tālāk, jūs neklausat, tad jums būs sots. Pa cilvēkiem ir tāds, man ir ļoti daudz prasījuši šeit arī par to, un es saku, nu nē, taču tā nav. Nu, ja jūs, jūs pasaka, brauc atpakaļ, un tu brauc atpakaļ, tad nu, tur ar to viss arī beidzas. Bet tātad, ja ceļojam, tad mēs ceļojam ārpus, piemēram, savu county, ja, ja vispār ir kaut kāds iemes ceļot. Piemēram, ja jūs tur braucat uz darbu, vai uz skolu, vai, piemēram, kaut kāds appointments, nu, pie ārsta vai tur, vai ir ja ferma. Nu, tādas, kā pateikt, tādas lietas. Kas tur vēl? Maskas, protams, mūsu favorite. Tagad ir, agrāk tikai par to runāju, bet tagad pašlaik īstenībā mums atnāca e-mails darbā, kad tie, kas nenēsā maskas piemēram veikalā, ja, tu atnāc uz veikalu, tu pasaka, nu, tu bez maskas, ja, tu pasaka, uzliec masku, un tu tur, tipo, nē. Tad viņi var izsaukt policiju, un, un tad var uz vietas jums izrakstīt sodu. Bet arī viņi izraksta sodu, un arī jātaisa files uz, par to cilvēku, un viņi sūta uz DPP, un par to vēl arī tad DPP tur viņi izlems, vai, vai, vai jums tikai sodu, vai, vai tur ir 6 months imprisonment, man liekas, cietumā var ielikt 6 mēneši. Un sodu arī. Pašlaik sods, soda sistēma 80 eiro uz vietas, kur jāmaksā. Piemēram, tu mas, ja tu ieeji veikalā un tev nav maska, un tev liek uz, nu, karoču par maskām, ja? Uz publiku transportu. No sākuma tātad draiveris liek. Jūs, ne, jūs nepaklausat draiverim, piemēram, es esmu uz autobusa. Ir, ir divi veidi, piemēram, ja jau esat autobusā un nav maska, viņš saka, uzliec masku, un tu tipu nē. Tas, nu, bet principā tas pats vien ir, 80 eiro, tur, tas nav svarīgi. Un jau arī, piemēram, jo mēģinat nu, iekāpt autobusā, maskas nav, viņš saka, tipu masku uzliec, tad arī var iedot sodu par to. Nu, basically, par kas te ir, ka maskas ir jānēsā, tas arī viss. Bottom, karuči, bottom line. Tagad vēl nav, viņi vēl par to runā, par sodiem, piemēram, tiem, kas organizē mājās, jā. Nu, tur bija tāda runa, ka tur jau 2500 un 500 eiro un vēl kaut kas, nu, kad tagad uzreiz. Vēl tā nav par maskām, jā, viņi runāja un tagad jau ir ieviest, ka ir 80 eiro sots. Tiem, kas organizē visādus, ot kā mums, piemēram, pēdējais, kas strādāju Golvējā, ļoti aktuāli house parties. Nu, jaunieši organizē house parties, nu, ļoti. Katru nakti zvana par tiem house parties. Mēs bijām vienā mājā. Tāda liela māja, un tur bija 60, man liekas, ka ne, 60 jaunieši vienā tajā mājā. Un, nu, protams, paņēma visiem tos vārdus, nezinu, es pie, tas ne, tas, es tur vienkārši, nu, biju atbraukšas vairākas mašīnas, tāpēc, ka tur tāds liels pārtīs bija. Bet arī vot, tie cilvēki, piemēram, viņi katrs var saņemt pa tiem 80 eiro, tāpēc, ka viņiem tur nav jābūt tajā mājā. Jā, nu, kas vēl house parties? Nu, par pubiem, nu, jūs jau droši vien visi zināt, jā, kad pieiet uz paēst, tad vajag pirkt kaut ko par 9 eiro, tāpēc, ka mēs, nu, tagad, nē, šat tad vēl aiziet uz kādu pārbaudu. Es nezinu, kā citās pilsētās, bet Golvējā ir tie house, tie pub checks, nu, kad, kur viņi pērk ēst un nu, kur uz vietas sēž, jā, tad jums tur jāpērk rēdiens. Tas arī tā 9 eiro essential meal. Es nezinu, kā Covid tur var izšķirot, kurš ēd, kurš neēd, bet, nu, tas tā. Par bērēm, kas vēl te 25 tikai uz bērēm, tas pats uz kāzām. Kas vēl? Tātad divas mājas var kopā sanākt, jo es nezinu, vai vai cilvēki zina, nezinu, varbūt. Tas bija ieviest ar tādu domu, kad, piemēram, ja ir cilvēki, kas ir vieni vai dzīvo vieni, nu, tādi vecāki varbūt, vai kā, kad var
divas mājas kopā, nu, sanakšat un tad, vai ne. Tas tāds, principā tādas, kā teikt, svarīgākās lietas. Basically, kas ir jādara, maskas, valkāja maskas, neiekuļamies nepatikšanās, nekādus house partijus. Un pašlaik ceļošanas, par ceļošanu tikai savā county. Labi, Marīna, mums ir jautājums tev. Man ir jautājums par to, cik bieži ir nācies šādus sodus, piemēram, par masku nelietošanu rakstīt. Tā daudz tā ir. Tāpat tās rekur veikalā, vai tas pats autobus, vai... Nu, par veikalu cilvēki zvana, piemēram, un mums bija viens zvans uz Vodafone veikalu. Un kaut kas pazvanīja un vienkārši pateica, ka tie, kas tur tas stāvs, un tie pircēji tur, kas tur, karoči, neviena maskas nav, un tā, nu, tad ir logiski, ka jābrauc. Nu, tad mēs atbraucām, mēs parunājām ar tiem priekš, nu, ar to menedžeri, kas bija, nu, ziniet, viņam īstenībā nebija maska, nu, viņa bija, bet, nu, viņš viņa nebija uzlicis. Kā uz rokas neskaitās, ka viņam maska ir, nu, zini. Bet ir, es pats nezinu, tai Vodafone veikalā viņiem bija šitais, es tikla tas... Aizsar, sienas. Jā. Un, piemēram, ja ir tas aizsaks, jā, nu, tad, principā, nu, tā bija rakstīt, bet, protams, ka maskas ir jāvalkā. Bet, ja piemēram, bet bija pierakstīt, ja, piemēram, te veikalā vai kur, piemēram, tādā, ot, kā bankā vai pastā, var nevilkt masku. Nu, tas tā bija pierakstīts, ka tas tipo exempt. Bet, protams, cilvēki velk, nu, tas jau katra tur darīšana, vai ne? Bet, jā, bet, ot, atnāc, un, piemēram, ja tev, ot, uz tādu izsaukumu, kur, ja, piemēram, kāds nevalkā masku, jā, nu, tad logiski, ja tas ir veikals, tad tu runā ar menedžeri, kāpēc tā nav, nu, un viņiem tad, nu, toreiz tur mans kolēgis ar viņu runāja, viņš bija tik dusmīgs, tāpēc, ka mums, nu, zin, tādi zvani, nu, katru dienu, jo, haidi, kāpēc nevar uzvilkt masku, nu, tas tak ir simple. Man tev viens pozitīvāks jautājums ir tagad. Es zinu, un arī man liekas, tu pati minēji vienā no intervijām, nevis intervijām, bet tas bija tas YouTube ieraksts, jā, kurā tu teici, ka Garda ne tikai soda un skatās un seko līdzi, lai viss tiek ievērots, bet arī palīdz. Tad pastāst varbūt par tiem gadījumiem, jo tas mums, kā atbraucējiem no Latvijas, likās diezgan neparasti, ka ja man vajadzīga palīdzība, piemēram, lai man, es esmu karantīnā un man vajadzīgas zāles, es droši varu zvanīt Gardai un viņa nāks man palīgā. Nu tieši tā, mums ir community palīdz, tas ir community kā būs. Kuram te latviešu valoda labāk ir? Sabiedriskais palīdz. Sabiedrība, jā. Tātad, nu, viņi tur vairāk jau par to. Bet, protams, ja kādam, nu, varbūt vecāks cilvēks, vai tur, nu, vienalga, nu, varbūt ir kaut kāds, kad nevar iziet no mājām, vai tur baidās, vai ko, nu, zin, ka vajag varbūt kādam palīdzību. Nu, tik tiešām var zvanīt uz, kura jums tur Garda station ir tuvākā, ja, nu, piemēram, Golvajā, ja cilvēks ir. Viņš zvana uz mūsu station. Nu, viņš var paprasīt, nu, kad viņam, un vat tiešām, ja jūs, es nezinu, var, ja kāds šeit ir uz, kāds seko līdzi Angardašio Kanadam page, ļoti bieži liek visādas bildes, kad viņi tur, nu, vai cilvēkiem atvec tur, nu, pārtiku, vai tur zāles, vai tur kaut ko, vai viņi vienkārši, viens bija, man liekas, ielikts, arī šitais community police bija atbraukuši vienai večiņai, tur nestrādāja heatings vai kaut kas tā. Mm. Un viņi atbrauca arī tur, un viņai tur kaut kā tur, nu, karoči, tas heatings strādāja līdz galam vienkārši pateikt. Nu, kad ot ir kaut kādas problēmas, ka ne tikai ot, ka kaut kas notiek, vai ne, jūs zvanat tur un sakat tur, nu, ne tikai negatīvs, tā teikt.
Ja vajag kaut ko palīdzēt, nu tik tiešām zvaniet uz savu tuvāko station, tur vienmēr vai nu regular units aizbrauks vai tie paši community. Tā viss ne tikai negatīvs. Paldies, Marina. Paldies.